skaista diena. Un jūs esat skaisti ar skaistām dvēselēm, ar milzīgi daudz talantiem. Un jā, šajos Miķeļi, nu, kuldīgā harcam Jākab tirgus, būtībā tas ir tas pats, kas pateicības diena. Mums ir jāpasaka paldies, ko tā zemes māte mums atļauj paņemt. Un to sēklu arī zemē iemest ir pavasarī jālūdz atļauj. Jo mēs tā esam viesi. Un kā viesiem mums ir jāuzvedās. Vai tad tas tik grūti būt pieklājīgam? Vai tas tik grūti ir cienīt cits? Nu, man nav grūti. Un es domāju, ka lielākā daļa no jums arī nav. Ja nu pa priekšu jau grūti... Labi, teikšu latvijas klēdē, pa priekšu šodien, pa augšu šodien maisās mēsli. Bet viņi jau ir viegli. Viņi pa virsu. Tas pamats, tie esat jūs. Un mēs esam zemnieku tauta. Un ar to mēs pelnīsim maizīti. Un ne tikai pievienotā vērtība, arī veselība. Tas viss vēl mums ir priekšā. Mūs mēģināja pārvērst. Par ko tik mūs nemēģināja pārvērst? Dažādas varas, dažādos laikos. Šobrīd, nu labi, 30 gadu atpakaļ, par baņķieru zemi pilnīgi jāsmējās. Mēs esam ļoti stipri un sena tauta. Un ne jau nauda ir dzīvē galvenais. Un nevajag naudu, lai sakārtotu veselību. Drīzāk viņu vajag mazāk. Tad nepirks to, ko nevajag. Bet izlietot tur, kur vajag. Un to es mācu jaunajām ģimenēm. Jauniem cilvēkiem. Netērēt lieku. Tur, kur nevajag. Un ziniet, viņi ieklausās. Man ir prieks. Jo neviens jau to nav mācījis. Un tagad būs visiem kopā jāmācās un sevišķi nākošā gadā. To mēs nevaram atļauties. Pietiek dižoties un mērīties ar krāniņiem. Tagad mēs mācīsimies lepoties ar to, ko mēs protam. Un ne tikai dziedāt mēs protam. Mums ir rokas, mums ir kājas. Un ja mēs visu darām prieku, arī tos darbiņus, kur nepatīk, vecumam nav pār mums varu. Nav. Un es tak jums rādu piemēru. Vai tad ne? Nevajadzēs mums tik daudz ne dakteru. Nu, slakteru arī ne. Jo to gaļu jau nemaz nevajag tik daudz ēst, jo mūsu senči tā nēda gaļu, kā šodien ēd. Ir svētki, ir cūku bēres, man arī decembrī gribas gaļa. Un tad es ieklausos tai senču balsī, un tad es izvārtos kāpostus ar to cūkas gaļu. Un pirmā dienā es ēdu siltu cūciņu. Un tad 3-4 dienas uz kāpostus viens pašs. Un tad mēs aizēdam to lielo gribēšanu, un pēc tam negribas. Nav vajadzības. Tā jau dabā arī notiek. Kad tad lācītis krāj taukus? Nu, rudenī, lai ziemā varētu mierīgi gulēt un atpūsties. Kas mums liedz no lācīšiem mācīties? No ezīšiem? No dabas. Jo mēs esam vēl mazāki nekā tie lācīši un ezīši. Vai tad ne? Tā esam gan. Un šis ir gan attīrīšanās laiks, gan atdzimšanas laiks. Kas to nevēlēsies, nu, lai Dievs ņems tā klāt. Esiet lūdzu pret sev, nu, arī paškritiski. Iztīriet to savu apkārtni un to savu galvu arī. Un izmantojiet šo laiku. Neskrienot, nesteidzoties. Dodot. Gan labus vārdus, gan apkāmpienus, jo daudziem vēl ir kauns apkāmties. Bet, kā es jau teiku, esmu daudz reizes, kauns ir tikai melot un zakt. O, tur ir jākaunās. Atzīties, ka tu kaut ko nezīji, tas taču nav nekāds kauns. Neviens cilvēks nevar visu zināt. Tādu nav. Nu, un vēl to, kas notiek mūsu valstī. Milzīgi daudz iedomības un augstprātības. Un viena valsts iestāde, arī izglītības iestādes ir valsts iestādes, sāk tiesāties pret valsti, pret ko viņi tiesājās, pret savu tautu. Un būtībā pret sevi. Dēļ kā? Dēļ iedomības un augstprātības. Neviens nav neaizvietojams. Un ir vieta, un būs vieta jādod jaunajiem. Jo tā ir mūsu nākotne. Viņa bērni, mūsu mazbērni un mazbērni bērni. Un par viņiem ir jādomā. Un mēs arī ne tikai domājam, mēs arī darīsim, lai šiem mazajiem ķiperiem
pēc 10 un 20 gadiem vispār ausīs nenākt vārds vējs. Un ja mēs visi kopā to darīsim, tad viņi tos vārdus arī nedzirdēs. Bet viņi dzirdēs citus vārdus. Es tevi mīlu. Es jūs mīlu.